Re, viss ēters ir te! Šajās dienās uz Aglonu virzās simti un tūkstoši svecernieku, tā kā augusta vidū tradicionāli notiek viena no lielākajiem katoļticīgo svētkiem ir svētākās Jaunavas Marijas debesīs uzņemšanas svētki, kuri ierasti pulcē arī citu kristīgo konfesiju pārstāvjus. Kulminācija būs rītvakar, plānotais tautas krustaceļš un, protams, svētdienas galvenā mise. Tāpat kā visus publiskos pasākumus arī šo notikumu mainījuši epidemioloģiskās drošības noteikumi. Ja pērni piedalīties varēja vien ar ielūgumiem, šogad klātienes apmeklējuma iespējas ir plašākas, taču šogad bazilikas sakrālais laukums tiks dalīts divās daļās, atbilstoši apmeklētāju COVID-19 certifikātam. Un vairāk par Aglonas svētkiem šorīt mēs runāsim ar Romas katoļu baznīcas Rīgas arhibīskapa metropolītes Zbigņevu Stankēviču. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Paldies, ka atradāt laiku atnākt pie mums šeit uz studiju, cik saprotu, šodien pats arī dodaties uz Aglonu uz svētkiem. Pēc dažām stundām. Kādā noskaņojumā jūs pats un arī baznīca sagaida šos svētkus 2021. Gadā, kas faktiski ir jau otrais pandēmijas gads, ja tā raugāmies? Nu, šogad sagaidu pacilātā noskaņojumā, jo pagājušajā gadā man pašam nācās sēdēt izolācijā un vispār tikai attālināti piedalījos un nosūtīju video vēstījumu, bet šogad tomēr ir iespējams klātienē, un tomēr tiem, kuri ir vakcinējušies, nu, tiem ir brīva pieeja svētkiem. Jā, nu tā tad jau vēstījām, cilvēki tiks dalīti sektoros, tā tad šis sakrālais laukums viens sektors, kur ir neierobežots cilvēku skaits, kur varbūt tie cilvēki, kas ir vainu pilnībā vakcinējušies, vainu pārslimojuši COVID-19, un otrs, kur līdz 1000 cilvēkiem, kas ir ar negatīvu COVID-19 testu. Nu, izskan diezgan liela arī neapmierinātība ticīgo rindās par to, ka notiek cilvēku dalīšana. Nu, jā, bet tomēr cilvēku drošība un dzīvība ir svarīgāka. Un patiešām, nu, faktiski tā tiem 1000 cilvēkiem, nu, tā bija viņu izvēle nevakcinēties un, nu, jāuzņemās atbildību par saviem lēmumiem. Jo faktiski par to arī bija jāpacīnās, lai to tūkstoti tur dabūtu iekšā, jo sākumā jau bija tā doma, ka būs tikai vakcinētajiem. Bet mans priekšlikums tieši bija dalīt divās daļās šo sakrālo laukumu un tomēr, nu, neatstumt arī tos, kuri nav vakcinēti. Tad tāds pretimnākšanas solis tomēr jau ir šiem cilvēkiem. Jā, tieši tā. Bet vai tur tiešām nebūs nekāda tad satikšanās iespēja šīm divām kopām, viena tā nelimitētā un otra? Vispēc tam iziet no laukuma un? Nu, kaut kur ārpusē, bet tad ir jāievēro visi tie nosacījumi, respektīvi 2 metru distance, maskas un tā tālāk. Bet katrā ziņā sakrālajā laukumā un bazilikā nav komunikācijas iespējas starp šīm divām grupām. Tādā veidā kontrolēts, ka cilvēki ārpus tad bazilikas teritorijas ievēro epidemioloģiskās drošības prasības, vai arī jūs vienkārši paļaujaties labā ticībā uz cilvēku godaprātu? No ārpusē, galu galā, tur būs zemessargi, tur būs tomēr baznīcas arī brīvprātīgie, nu, un mēs taču apelējam arī pie cilvēku goda prāta, un visu jau vienalga neizkontrolē. Bet kā pašā teritorijā starp citu to darīt? Jo, ņemot vērā, ka tas certifikāts būs vajadzīgs, tas certifikāta pārbaudīšana kā tāda, kā mēs zinām, aizņem laiku, tagad ir dažādi kultūras pasākumi, nu, neliels teātri izrādes, piemēram, ko cilvēkiem pat tad jau liek stundas pāris pirms tam laicīgi ierasties, lai visu varētu pārbaudīt un salīdzināt. Kā šis tīri no organizatoriskā viedokļa, cik tas var daudz laika un arī cilvēku uzraudzi, kontrolētāju resursus prasīt, ņemot vērā, ka šeit runa par tūkstošiem? Nu, grūti pateikt, jo nu, faktiski ar to nodarbojas Aglonas bazilika un bīskaps Bulis ir, kā saka, diecēzes saimnieks. Līdz ar to es tur detaļās neieju, bet zinu, ka vispārīgos vilcienos ir tā un cilvēki ir brīdināti, ka jāierodas laikus. Diemžēl arī ceļu remonti notiek. Es redzēju, ka bija publikācijas, ka vairāki distances tie etapi, nu, jāmēģina. Ar luksaforiem un jā, ka iesaka vienkārši apbraukt. Jā. Sakiet, lūdzu, parasti tradicionāli gadu no gada ir bijis tā, ka krustaceļš ir viens no tādiem masveidīgākajiem, arī viens no vizuāli iespaidīgākajiem, krāšņākajiem pasākumiem svētku laikā. Kā šogad notiks krustaceļš? Nu, nebūs, tomēr tā procesija nebūs tāda masveidā, kā tas parasti bija. Bet, nu, pats krustaceļš notiks, jo parastajā laikā, un tad jau arī ir
tumšu un, ar vārdu sakot, viss būs. Bet tur arī kaut kāda tāda šāda atdalīšana ar sertifikātu esošajiem un negatīvi testētajiem cilvēkiem? Vai tad tur vienkārši dalībnieki nepiedalās? Tikai, nu, nepiedalās, bet nemaz. Nodalīšana notiks, jo sākot tieši ar vakara divkalpojumiem, tad tiek sadalīts sakrālais laukums divās daļās. Ja mēs te daudz runājam par epidemioloģisko drošību, sakiet, lūdzu, jūs pats esat vakcinējies? Jā. Jūs esat izgājis pilnvakcinēts? Pilnībā esmu vakcinējies, kaut kur maija beigās man jau bija apritējušas divas nedēļas, un varu pateikt, ka patiešām sajūtu lielu atvieglojumu, jo tā visu laiku tomēr bija tā, nu, tā apziņa, tā nedrošības sajūta, bet ja nu tu esi inficējies un aplipini citus kontaktējoties ar viņiem, protams, kā arī pats esi, kā mēs teikam, sitiena, patiešām no tāda psiholoģiskā viedokļa ir vienkārši pavisam cita pašsajūta, un tas dod arī tādu lielāku brīvības sajūtu. Lūk, jūs sakat par pašsajūtu, par psiholoģisko drošību, par pārliecību, par veselību. Pāvests Francisks arī, kurš arī vakcinējies, tieši tāpat sacīja, ka vakcinēties pret COVID-19 ētisks pienākums viņuprāt būtu. Tomēr, acīm redzot, kaut kas vēl nav pietiekami no šiem argumentiem, kaut kas nenostrādā līdz galam, jo tieši arī vecāku gadu gājumu cilvēki, tāpat mēs arī zinām, Latgalē ļoti maza vakcinācijas aptver kopumā, kur nu, arī tomēr gan katoļticības tradīcijas, gan kā varbūt mācītājiem būtu bijusi iespēja arī kā tādiem viedokļu multiplikatoriem šo arī vēsti nest tālāk. Vai tā vai citu iemeslu dēļ, kāpēc tas tik kūtri notiek? Nu, mūsu bīskapu konference ir izdevusi vēstījumu. Aicinot, nu, atzīstot, ka vakcīnas ir pieņemamas un ar ieteikumu vakcinēties, tāpat arī es to esmu darījis un nesen sasaucu priesteru un dekānu padomi un mēs arī par to jautājumu spriedām un uzrakstījām rakstu, kurā skaidri norādām, ka nav pieņemams, ka no kanceles vienkārši tiek sludināts pret vakcināciju un jāatzīmē, ka viens garīdznieks, kurš ļoti aktīvi ir vērsies pret vakcināciju, viņš ir atstādināts no saviem pienākumiem un cits ir saņēmis, nu teiksim tā, stingru brīdinājumu. Tas gan nav manā diecēzē. Vai tas ir priesteris Strepučka? Nu, par uzvārdiem mēs šobrīd par uzvārdiem nerunāsim, bet katrā ziņā vispārīgos vilcienos varu pateikt, ka notiek darbs tiklīdz kāds darbojas atšķirīgi no baznīcas vadlīnijām, tad ar viņu tiek strādāts un jā, pat līdz atstādināšanai, ja nelabojas. Bet tagad, kad jums bija šī sapulces sanāksme, kad jūs arī pārnājat šos visus jautājumus, vai tur izgaismojās, nu, kāpēc ir tā, ka ir tās viedokļa atšķirības? Un, nu, ir arī mācītāju vidū, acīm redzot, gana daudz vakcīnu skeptiķu. Vai paši priesteri savus argumentus atklāja, kāpēc viņi tik ļoti tam nebija? Nē, manā diecēzē, nē, teiksim, visus, kuriem esmu jautājis, viņi ir vainu. Manā diecēzē vai nu vakcinējušies, vai pārslimojuši, vai vienā gadījumā bija, ka viņš ir ārzemnieks, vēl nav saņēmis tur to atbilstošo reģistrācijas numuru, un tad vienkārši viņu nevakcinē. Jums... Bet viņš plānoja izbraukt uz savu mītnes zemi, kā saka, izcelšanās zemi, un tur novakcinēties. Tā, ka varu teikt, ka ar saviem garīdzniekiem esmu strādājis, un situācija ir ļoti pozitīva. Vai jums ir informācija, kāda ir vakcinācijas aptver, cik daudz ir vakcinējušies mācītāji Latvijā? Mēs neesam veikuši tādu aptauju. Es saku, savā diecēzē esmu klaušinājis un esmu jautājis, un kā es jums jau teicu, ka visi vai nu vakcinēti vai pārslimojuši. Viena lieta, ko gribu pajautāt, vienkārši tas bija tāds ieraksts sociālajos tīklos, kas mani mazliet šokēja un īsti nesaprat, kā tad reaģēt. Kādos kapusvētkos, nezinu, kuras konfesijas mācītājs, bet visiem sanākušajiem bija teicis, ka tie, kuri savakcinējušies, tie degs elles liesmās. Cik es saprotu, es noskaidroju, kurā draudzē tas bija, katoļu draudzes tur nav tajā vietā. Līdz ar to tur jājautā viņa priekšmetība. Bet Elles Liesmās degs vai nedegs vakcinātie? Nē, nu kas par muļķībām? Šeit esam... Sazvērestības teorijas, diemžēl, cilvēki ļoti, ļoti, kā mēs teikt, pavelkās uz populistiskiem argumentiem. Un es teiktu tā, ka katoliskā baznīca iestājas par to, lai
lietotu arī veselo saprātu, jo man tie, kuri ir ļoti aktīvi, teiksim, aizrāvušies ar šīm sazvērestības teorijām, tur tā kā pietrūkst tā veselā saprāta, bet es aicinu tomēr arī viņus kristīgā un tuvāk mīlestībā pieņemt un nu, nespiest un nepielietot pret viņiem, var teikt, psiholoģisko vardarbību vai kaut kādā veidā viņus, nu, viņus censties pazemot. Ir jārēķinās ar to reālo situāciju, un jo lielāks būs uz viņiem spiediens, uz tiem, kuri ir tā ļoti noskaņoti, jo radikālāk viņi pretosies, un tas nedos labus rezultātus. Līdz ar to ir jāveic ļoti pacietīgs, ilgs, izskaidrojošs darbs, nu jā, un jāapelē pie kopējā labuma. Manas vienredzot tiešām arī garīdzniecībai un mācītājiem šajā sava loma noteikti arī var būt ar draudzes bērniem, tā teikt, tiekoties. Pie Aglonas divmātas svētkiem vēl atgriežoties, liels pasākums, milzīgs pasākums, un ļoti svarīgi arī strukturēt darbu, strukturēt atbildību, kā jūs varētu iezīmēt, pie kā cilvēkiem jau tagad varbūt, kas tikai dodas vai ceļā uz turieni ir, pie kā tad vērsties, ir kāds jautājums vai ir kaut kādas neskaidrības par to pašu vakcinēšanos, ko dara tieši baznīca, ko atbild pašvaldība, policija šajā situācijā, kā visas tās lielās organizatoriskās sfēras ir sadalītas? Nē, nu katrā sveciļnieku grupā ir kāds atbildīgais un viņam jābūt lietas kursā par visām šīm lietām. Nu, galu galā masu saziņas līdzekļos ir pietiekoši daudz informācijas par to, kas notiek un kā. Un arī nākot uz šejieni jau redzēju, ka jūs informējat par to, ka būs iespēja vakcinēties arī svētku laikā Aglonā. Pavisam īsi. Varat iezīmēt būtiskāko, par ko runāsiet svētās misas prediķī? Nu, tas, lai paliek noslēpums, bet katrā ziņā es cenšos runāt par to, kas ir tas aktuālākais, var teikt, tas, kas rezonē cilvēku sirdīs, kas viņus saviļņo, var teikt, tā kā noskanēt un nolasīt laikmeta garu, vai ne, kā viņš darbojas. Un tad arī to, kā mēs teikt, piekārt pie lielā zvana, nolikt zem lupas un paanalizēt no ticības viedokļa. Aglonas svētkos tiks organizēt izbraukumu vakcinācijas, starp citu aicināsiet cilvēks, kas tur ir doties un vakcinēties? Es esmu pietiekoši daudz par to runājis. Baznīcas uzdevums nav sludināt vakcināciju vai cīnīties pret vai par. Baznīcas uzdevums ir sludināt evaņģēliju un izplatīt Dieva valstību. Līdz ar to no kanceles, protams, kaut kādā ziņā var šai tēmai pieskarties, bet mans galvenais uzdevums ir ienest Dieva klātbūtni cilvēkiem. Ko, lai gaiši svētki. Paldies par sarunu. Paldies. Paldies, ka atnācāt pie mums šur. Paldies.